Jā, paldies par tavu stāstu, tava tēma, dažādības vadība, kur tu diezgan daudz uzmanības laika veltīji mileniāļu tēmai, kas viņi ir, kā viņi domā un kā mums ar viņiem sadarboties un strādāt. Bet es gribētu pavaicāt jautājumu nedaudz no otras puses, kā mileniālim vadīt nemileniāļu kolektīvu vai komandu? Kas būtu viņam jāņem vērā? Jā, tas, kas ir... Mileniāļi, kā jūs teicu, ir nav viena suga, viņi ir četras pasugas, tā varētu teikt. Ja? Un tas ir tas būtiskākais saprast, kādu veidu tu mileniāls esi. Un ja mēs skatāmies uz mileniāls vadu nemileniāļus, tad nu, vecākai paudzēji, X paudzēji var likties pārāk viegli pieeji. Un tas, kas viņiem varbūt prasās, struktūrētāk varbūt pieeja, organizētāk, jo tas, kas ir mileniāļiem, varbūt tādiem, kas ir klasiski, tiek uzskatīti par mileniāļiem, viņiem ir iekšā tas dabīgais plūdums, kad pašorganizēšanās komandās. Un nereti ir tā, ka tās paaudžu konflikti veidojās tieši dēļ tā, ka viņiem liekas, tas ir pārāk brīvi un nestruktūrēti pieeja. Un atkal mileniāļiem tieši tas, kas tas viņiem ir ļoti tuvi un ļoti labi saprotams. Un kas būtu, teiksim, ja tev jānosauc trīs īpašības, ar ko tad, kas ir tās raksturīgākās, ar ko šī paudze mileniāļi atšķirās no iepriekšējās paudzes? Mm-hmm. Jā, tad mileniāļiem ir tas, viņiem par rokai vienmēr ir alternatīva, un tas, ko es teicu, kad saprotot Latvijas mileniāli, tad viņam parādījās tas, kas paņemot 92. gadu, no 92. gada jauniešiem parādījās alternatīva. Viņam vairs nebija jāgaida pulkstens trijos Donalds Dags, bet viņš varēja atrast Pikachu un vēl kaut ko. Un tieši tādā pašā veidā viņš arī skatās uz pārējām lietām. Tātad, ja mileniālim liekas, tas darbs nav jēgpilns un to vadītājs ņem nevar ielikt un parādīt šo te jēgu šim te darbam, viņš paskatās uz alternatīvām. Tai pašā laikā, kur iepriekšējā paudze, kas saucamie X paudze, viņi ir auguši bez alternatīvām, ja, ko liek, to dara, un tad sākumā viņš domā, kā darīt, pēc tam viņš domā, varbūt kaut ko mainīt. Tā kā es varbūt tādas pāris, bet tādas fundamentālas iezīmēšu to atšķirību, kas ir svarīgi izprast. Jā, nu, teiksim tā, jā, šī alternatīva pieejamība ir definējusi nu, šos mileniāļu paudzes, vai tu jau var iezīmēt, kāda būs tad tā nākamā paudze, kas sakos pēc mileniāļiem, un kas ir tās tendences, kas viņus veido šobrīd? Jā, un es esmu arī skatījies, kas ir ar to Z paudzi, un īstenībā, ja liekas paliks trakāk un trakāk, tad pašreizējā ir jau ļoti daudz pētīts šajā jomā, un pašreizējā dati liecina, ka trakāk īsti nepaliks, ja? Tā kā priekšā mūs negaida dēle, bet īsti, es teiktu, vēl nevar pateikt, ja tāpēc, ka nav objektīvi prasīt cilvēkam, kuram ir 35-40 gadi, jautājums uzdot tos pašus, kuram ir 19-18. Tas ir cits dzīves cikls pavisam, un vēl būtu grūti pāragri prognozēt. Ir šādas tādas varbūt pamanāmas tendences, bet es vēl neņem tos apgalvot, man nav kristāla bumba. Paldies. Jā.